Jau ziņojām, ka šajā nedēļā, jo dienas jo kļūst karstāks un gaidāmajā karstuma vilnī ir svarīgi parūpēties gan par savu, gan arī par savu mīluļu labsajūtu un veselību. Kā varam viņiem palīdzēt, turpina Artūrs Oļševskis. Tuvojoties karstuma vilnim, būtiski domāt ne tikai par savu labsajūtu, bet arī parūpēties par savā gādībā esošo dzīvnieku komfortu, kuri to nevar izdarīt paši. Biežākās kļūdas nepamatotas lodze, nav pieejams nepārtraukti ūdens, nav pieejama dzīvniekam nepārtraukta ēna. Lai dzīvnieks nepārkarstu, tam jābūt pieejamai pastāvīgai ēnai un dzeramajam ūdenim, kā arī jāizvairās no liekas slodzes. Tas attiecas gan uz dzīvniekiem pagalmā, gan aplokā. Dodoties pastaigā ar suni, nozīme ir pastaigas laikam. Labākais laiks ir agri rīti un vēli vakari, kad gaisa un asfalts nav uzkarsis. Piemēram, Ulubelē, ja gaisa temperatūra ir virs 25 grādiem, suņus pastaigās neved. Ja nav iespējams suni staidzināt no rīta vai vakarā, tad tas jādara pa ielu ēnai no pusi. Jo katrs pats var izmēģināt novilkt dzandali vai kurpi, uzkāpt uz sakarsētu asfaltu un paskatīties, cik grādi ir asfaltam. Un nekādā gadījumā visi aktīvā sporta cienītāji, riteņbraucēji, skrējēji, nelieciet lūdzu karstumā likt sunim skriet blakus ritenim. Tas ir ļoti, ļoti bīstami. Ilga gulēšana, elsošana un apātija ir pazīmes, ka mīlulis var būt pārkarsis un to nedrīkst ignorēt. Pie šādām pazīmēm ir vajadzīga ēna, ķepu mitrināšana un dzīvnieku var aplāt ar mitru drānu, bet ja nepaliek labāk, tad ilgi negaidot ir jāvēršas pie vētārsta. Ik viens var novietot lēzumus traukus ar ūdeni uz ielām un pagalmos. Tos izmantos suņi, kas iet pastaigās, putni, eži un citi. Olubeles vadītāji saka, ka karstums ir daudz bīstamāks nekā sals, bet pārtikas un veterinārijā dienestā stāsta, ka sūdzības par dzīvniekiem bīstamiem apstākļiem biežāk gan ir ziemā, nevis vasarā. Biežākās sūdzības vasarās ir par suņiem saulē pie ķēdes, atstātiem mašīnā un lauksaimniecības lopiem bez ēnas vai ūdens. Visbiežāk par to ziņo kaimiņi un garām gājēji. Artūrs Oļševskis, Ivans Milovs, speciāli Latvijas televīzijai.